Domājams, ka lielo vairumu ventspilnieku vairs nepārsteidz zemlēdzu makšķernieku pulsu uz ventslēdzu tepat pilsētas robežās. Tas skaidrojums ar faktu, ka dažas sūgas zivis ienāk no jūras upē baroties, tādējādi pievilinot zivju kārotājs. Izrādās, ka daļai copmaņi stinšu ķeršana ir tik populāra, ka teikt tiek veltīts pat festivāls. Pie mums gan tas noritēja klusi un bez lielas ažiotāžas. Ir noticis pirmais mēģinājums sarīkot salaks jeb stinšu ķeršanas sacensības Ventspilī. Kā redzams, stintis cienītāji ir diezgan kuplā pulkā. Šī ir viena no tādām trim vietām Latvijā, kur ir šī te salaka nāk arī visvairāk. Nu un Ventspils makšķernieku biedrība, kas jau otro gadu darbojas Ventspilī, mēs esam nolēmuši, ka šeit varētu būt tāds lielāks pasākums, kur no Latvijas pilsētām sapulcējas labākie salaku ķērāji. Šogad pirmās sacensības mēs sarīkojām starp pašiem un draugiem. Izmēģinājām, kā mums veicās ar organizāciju. Mēs nākamajā gadā rīkojot jau plašākus sacīksts un aicinot piedalīties vairāk cilvēku, mēs pieskaņosimies tā stintis nākšanas uzplūdiem. Kā jau sacensībās pienākās, uzvarētāji tik pie balvām. Makšķerniekiem ir teiciens – iesācējiem veids un visā jaunajā veids sievietēm. Kas ir noslēpums, noslēpuma pamatā? Mainīja vietas. Izurba caurums, noķēra vienā vietā pāris zivis. Nu, nav īsti. Ej tālāk, atkal vienā vietā, atkal pāris zivis. Beigās vēl viena, tad tur kādas četras noķēru. Nu, tā. Nu, un patiesībā skatījos tā, kur ķerās, kur kāds kaut ko velk, un tur arī gāju. Neskatoties uz to, ka makšķernieku skaits uzlēdz daudzkārt pārsniedz festivāla dalībnieku skaitu, rīkotāji ir apmierināti. Par spīti tam, ka šodien zivis ļoti labi neķērās, mēs esam kopumā ļoti apmierināti ar pasākumu, jo aiz katrām sacensībām ir liels neredzamais darbs, kas ir jāveic. Ja, un to mēs šogad izgājām, izpētījām un sapratām. Es domāju, ka mēs kā biedrība esam gatavi šādas te sacensības arī rīkot nākotnē. Faktiski tas centrālais simbols arī ir izstrādāts, ja es domāju, kurš ir pieteikami izdevies, viņš būs tāds arī nākamgad, Ventspils govs ar stinti mutē. Neatsaks makšķerniekiem, lai veicas Ventspils makšķernieku klubam un uz tikšanos stinšu festivālā nākamgad. Oskars Adamovičs, Indžodziņš, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.